Re, viss ēters ir te! Ātras internets, elektronisks paraksts, dažādi digitāli rīki. Šķiet Latvijā ar digitālo pasauli viss ir lieliski. Tomēr sabiedrības digitālo prasmju jomā Latvija ir 20. Vietā Eiropā. Digitālo tehnoloģiju integrācijā uzņēmējdarbībā tikai 23. Vietā. Kā īsti pietrūkst? Lai mazinātu digitālo plaisu un meklētu zelta vides ceļu, kā gudri ieguldīt pieejamo finansējumu visas sabiedrības interesēs. Šodien speciālisti tiksies ikgadējā konferencē, ko rīko Latvijas informācijas un komunikācijas tehnoloģija asociācija. Tas vadītājs Signe Bāliņa mēs esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! Labrīt! Tēma, jā, šogad tiešām digitālais kompass, jā, kur tas rāda, vedīs un kā gudri pārvaldīt investīcijas. Nu, šķiet, ka teorijā mums vairs nav jāatgādina, ka digitālā pasaule ir ārkārtīgi būtiska un tā ietekme ekonomiku, ko pāris gadi mums tāds trieciena seminārs, var teikt, ir bijis, jā, digitālo prasmu ieviešanā. Vai esam jau tagad pēc šī, nu, kā es teicu, semināra, var teikt, dzīves sagādātā tajā vieduma līmenī, ka mēs jau lietojot terminus par advancētām lietām varam runāt, par pamatu jautājumiem vairs nešaubamies un īsti nav tur nekāda trūkuma liela. Mums ir tā kā šķiet, ka tas tā ir, bet ja mēs paskatāmies, ko rāda dati, ko rāda šie Eiropas radītāji, tad īstenībā mums Latvijā tieši digitālās prasmes ir tā joma, kur mūsu zināšanas ir visai vājas. Un mums ir cilvēki, kuri visu zin, visu prot, visu māk, bet ir daļa sabiedrības, kura... Jā, mēs mākam šīs pamatlietas, bet daudz labas un gudras lietas mēs nezinām. Un mēs šodien konferencē runāsim, jā, mums ir šis digitālais kompas, kurš rāda virzienu, un tie virzieni digitālā pasaulē ir četri. Tā ir prasmes, tā ir infrastruktūra, tas ir internets, ja, tad tīkla pārklājums, tas ir biznes digitalizācija, un tā ir valsts pārvaldes digitalizācija. Kāpēc mēs atpaliekam? Jo, ja es skatāmies no tāda infrastruktūras viedokļa, Latvijā ir nu, tiešām laba situācija, labs pārklājums, labs ātrs internets un tiešām arī cilvēkiem daudz iespēju to izmantot gan no viedierīcēm, gan citām ierīcēm. Bet kur tad mēs iepaliekam? Kāpēc tādi pēcsundnieki esam? Tas, kas mūs visu šokēja šajā gadā, bija, kad arī šajā infrastruktūras jomā, kur mēs zinām, ka mums ir labs internets un to mēs izjūtam, kad mēs aizbraucam kaut kur, bet mēs pēdējā laikā neesam tik daudz braukuši kaut kur citur. Un tā lieta ir tā, ka citas valstis ir šajā laikā investējuši varbūt vairāk, jo mēs, kas vienmēr bijām top 3 pozīcijā infrastruktūrā, esam nokritušies uz 14. Pozīciju, mēs esam pa vidu Eiropā. Ja? Tā kā mums arī infrastruktūrā, arī internetā, internet pieejamībā, internet ātrumziņā mums būtu jāinvestē valstī, teiksim, lai mēs tiešām neatpaliktu. Jo mēs varētu teikt tā, ka visi skrien, bet mēs skrienam lēnāk kā pārējie. Nu, šeit noteikti jautājums, kā sadalīt lielo mērķi mazākos solīšos, kā jau tas vienmēr ir ar lieliem projektiem un lielām naudām, ja mēs skatāmies 7 gadu laikā vairāk tā kā 600 miljonu eiro, ko varēs novirzīt investīcijām tieši digitālajā jomā. Nu, droši vien, ka tas svarīgi tās apakštēmas no lielajām vadlīnijām saprast, kur investēt, kādā apjomā, kas tad ir par to atbildīgs. Ekspertu diskusijas pagaidām vai tas ir nu, varama pārziņā, kā to tad salikt? Ja mēs runājam par informācijas tehnoloģiju un par digitalizāciju, tad pēc būtības mēs esam par mums atbild daudzi. Ja, tad no vienas puses tas ir varams, kas ir valsts pārvalde, e-pārvalde. Tā ir izglītības ministrija par prasmēm, digitālām prasmēm tā skaitā. Tā ir ekonomikas ministrija par uzņēmējdarbību un satiksmes ministrija par internetu. Savu valsts ministru vajag, varbūt, šajā jomā? Jā, tās diskusijas par valsts ministru arī prezidenta kungs izteica šo domu, bet svarīgāks par posteni ir, kad ir jābūt kādam, kas ir atbildīgs un kam ir spēja to visu ietekmēt. Ir jābūt naudai un ir jābūt varai. Nauda mums ir. Jautājums ir, kā mēs šo naudu tiešām gudri investēsim. Ja? Un jā, digitālās prasmes tieši uzņēmējiem zināt par to, ko mēs varam digitalizēt, kā mēs varam uzlabot savu biznesu. Tā ir tā joma, kas mums jau vairākus ilgu laiku ir bijusi viena no tādām nu, vājākajām Latvijā. Un man ir prieks, jā, ka šajā nākamajā periodā mums ir plānotas līdzekļi gan lai apmācītu cilvēks par to, kā to darīt, gan arī nu, ieguldīt fondu līdzekļus jā, un atvesļošanās fondu līdzekļus arī tieši tajā, kā palīdzēt šiem uzņēmumiem digitalizēties, palīdzēt viņiem ar šīm tehnoloģijām, ja, jo reizēm mazais biznes neredz tūlītēju atdevi. Lielais biznes, lielie uzņēmumi. Mums ir tā, ka mums ir lielie uzņēmumi, kuri skrien uz priekšu šajā digitalizācijā un ir tiešām labi un tiešām izmanto šīs iespējas, bet tas nav visiem.
Jā. Ja runājam savukārt par valsts pārvaldes digitalizāciju, nu, mums ir tādas sāpīgas pieredzes ar ļoti vērienīgiem projektiem e-skola, kas vispār netika realizēta, e-veselība, kas tapa smagnēji ilgi un rezultāts pēc tam bija labojams un labojams un joprojām ir labojams. Vai jums ir tāda skaidra vīzija, kas tika izdarīts nepareizi un kas tagad ir jādara citādi, lai tiešām vēlreiz nekāptu uz tiem pašiem grābekļiem? Tu, domāju, tā viena lieta, tas viens grābeklis, uz kuru mēs uzkāpām, kā jūs jau arī teicāt, mēs to daram ilgi. Mēs teiksim, ļoti ilgi, mums ir ļoti ilgs tas laiks no lēmuma pieņemšanas līdz tai rīcībai, kas ir e-veselības gadījumā, tie bija 10 gadi. Ja? Protams, ka tajā laikā mainās gan prasības, dzīve ļoti strauji mainās, gan mainās arī tehnoloģijas. Un varbūt mums nevajag tā kā sākumā saplānot maratonu, tad viņš skriet, bet skrienam pa tādiem nelieliem sprintiem un ejam ātri uz priekšu. Jo, teiksim, un tā ir viena lieta, par ko mēs arī šodien konferencē diskutēsim, kad kā pārņemt to labāko, kas ir biznesā, kā biznesa ievies šos IT projekts arī, kā pārņemt to uz valsti, ja? Kā publiskajā sektorā to darīt. Un vēl viena svarīga lieta, kas vienmēr ir bijusi, kad kas ir tas īstais procesa turētājs, kas ir tas, kurš nodefinē, kas ir vajadzīgs e-veselībā. Ja? Vai tas ir ārsts, vai tā ir ministrija, kurš tas ir? Jo tas ir tas būtiskais jautājums, jo tehnoloģijas var izdarīt visu, bet kādam ir jāpasaka, ko darīt? Nu, kā jūs teicāt, par mums atbildi un rūpējas daudzi, jā, pirms kā brīži. Jā. Jā. Galvenais saprast, lai tajās daudzbalsībā nepazūd fokus un skats uz turpmāko periodu. Paldies, ka atnācāt šorīt. Mēs noteikti novēlēsim ļoti piepildītu konferenci, arī Platīna Pele, starp citu. Jā, teiks, jā. Pasniegt atsevišķi 6 kategorijas, pareizi? Mums saprot. Ir daudz kategorijas, jā, mums ir uzņēmuma digitalizācija, mums ir labākais e-skolotājs jau 10. gadu, mums ir par kiberdrošības dažādām aktivitātēm, un par valsts pārvaldi. Tad mums ir arī visas šīs kompasa 4 šķautnes tiks noklāts arī ar Platīnu Pelēm, un mēs uzzināsim, kuri ir labākie no labākajiem.